par aizdītajām brīvdienām runājot, Valsts policijas apkopotā statistika liecina, ka pie stūras alkohola reibumā tradicionāli katru gadu Jāņos sēžas desmitiem autovadītāji, tā apdraudot ne tikai sevi, bet arī citus satiksmes dalībniekus un viņu dzīvības. Jā, un kā tad svētku brīvdienas aizvadītas šogad, to tūlīt paskaidrosim sarunā ar Valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšnieku Juri Jančevski. Labrīt! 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 Jā, kā pirms svētkiem runājām ar jums, tad Valsts policija, protams, arī aizdītajās svētku brīvdienās strādāja pastiprinātā režīmā. Kāda ir apkopojošā statistika tieši par autovadītājiem? Cik daudz pārkāpumu konstatēts, kāds ir pārkāpumu raksturs aizdītajās trīs svētku dienās? Sākotnējie dati liecina par to, ka tie skaiti ir nedaudz labākā iepriekšējā gadā, bet diemžēl jau to liels skaits asturētā vadītāja, kā arī pietiekot pēc citu personu, kas ir cietuši negadījumos. Un par Līgu un Jāņu dienu kopā mums referēta 42 autovadītāji. Diemžēl lielākā daļa no viņiem tie 26 atradušies reibumā vairāk kā 1,5 promilus, par ko ir paredzēta krimināla atbildība. Kopā ir reģistrēts 158 negadījumi, 49 personas cietuši un diemžēl ir viens negadījums bojā gājušo. Ja mēs skatāmies, droši vien policija strādāja visā valstī, pārklājot tik tiešām visu teritoriju, vai iezīmējas kaut kāds reģionālais dalījums, teiksim, kur svinējuši, līgojuši cilvēki prātīgāk, kuru šoferīši bijuši apzinīgāki, vai tā situācija ir diezgan līdzīga visā valstī? 23. Datumā Līgodienā lielākais vadītāji to skaits, kas atradās reibumā, bija Rīgas reģions, 24. Datumā bija Zemgales reģions, pārējās reģionos ir pustīgi līdzi. Ja salīdzinām ar iepriekšējiem gadiem, jūs teicāt, es saprotu, ka mazliet tā situācija ir pozitīvāka, bet droši vien gribētos, lai ar katru gadu krietni straujāk tas uzlabojas. Kādi ir jūsu secinājumi par to, kāpēc joprojām tik daudz cilvēku sēžas pie stūras alkohola reibumā, pat zinot to, ka būs daudz policijas, ka būs kontrolas un arī tas viņus nespēja atturēt? Laikam te ir tā nesaldāmība sakta un ļoti daudz šo svinēšanu apvieno ar braukšanu. Te ir tās, par ko, ka arī pēc līdzinētāja neiet tās vadītāja atpriešanā no sēžu. Bet mēs tomēr ceram, ka šie pozīmi, kas stājās spēkā iepriekšējā nogalē, krimināla atbildību arī ir ietekmējuši šo te aizstāta vadītāja skaita samazinājuma, jo iepriekšējā gadā tie bija 2 dienu laikā, šogad tie ir 4. Tā kā ir pietiekoši salīdzinājumā, pietiekoši liels skaits, kaut gan tik un tā kopējais skaits ir diezgan liels aizsardzība. Jā, nu ceram, protams, ka šiem uzlabojumiem, lai arī šobrīd satsīk vēl par to pagaidām nerunām. Kopumā, protams, ka svētki noslēgušies, tomēr priekšā vēl ir visa vasara. Kāda būtu jūsu būtiskākie atgādinājumi gan visiem autovadītājiem, gan arī mazāk aizsargātajiem satiksmes dalībniekiem, piemēram, gājējiem, velobraucējiem, elektroskrējuteņu vadītājiem, lai tiešām būtu droša braukšana, lai būtu droša pārvietošanās satiksmē? Noteikti. Bet kurā dienā, kā arī šiem visiem līdzinētājiem, ģimenes locekļiem iesaistīties un uzmanāt šos vadītājus, lai tiešām būtu gadījumā, ja ir nepieciešama braukšana, jau saliecīgi atrunāt, tātad vienoties, kurš sēdīsies pie stūras, gadījumā ir jābrauc vai būs nepieciešama. Tā kā, ja kurā gadījumā atbildība ir nopietna un vēl jau vairāk, ja diezgan lielā pakāpē, šis tos noteikti ietekmēs turpmāko cilvēku likteni. Sakam lielu paldies par šī rīta sarunu un arī par apkopoto statistiku, un lai izdevosies dienu. Paldies par sarunu. Jā, paldies. Juris Jančevskis, Valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšnieks, un, protams, atvainojies par nelieliem sakaru traucējumiem, kas šajā intervijā.